Izstāstīšu par pieslēgšanos e-pakalpojumiem un par pilnvarošanas kārtību. Kā nodrošināt, lai iesniegumu vai pārskatu pareizi iesniedzat operātoru vārdā? Par to, kā aizpildīt datus par sevi kā lietotāju un datus par uzņēmumu jeb operātoru. Tālāk skatīsimies tiešsaistē e-pakalpojumu vietni un pieejamos radiācijas drošības centra e-pakalpojumus. Pieslēgšanās notiek caur VVD mājaslapu. Un pirmais solis ir pieslēgties kā fiziskai personai, izmantojot kādu no autentifikācijas rīkiem – savu EID karti, e-parakstu vai kādu no minētajām bankām. VVD mājaslapā pieejama arī informācijas sistēmas tulpi lietotāja rokasgrāmata, ar kuru aicinu iepazīties. Ja arī pēc rokasgrāmatas izskatīšanas un e-pakalpojuma izmēģināšanas ir neskaidrības, protams, sazinieties ar RDC kolēģiem. Šeit attēls, lai redzētu, ko nozīmē Latvija LV autorizācija. Atzīmējiet, ka piekrītat noteikumiem un tālāk izvēlieties kādu no autorizācijas rīkiem. Šeit redzams, kā izskatās e-pakalpojuma vietne, kad jau esat pieslēgušies. Pirmajā reizē pieslēdzoties jāaizpild informāciju par jūsu telefonu numuru un e-pasta adresi, un tad nokļūstat šajā vietnē. Tālāk stāstīšu sīkāk par lietotāju profilu un klientu profilu. Tās ir pirmās divas sadaļas kreisajā pusē. Lietotājs esat jūs kā fiziska persona, kā darbinieks, kurš pildīs iesniegumu vai pārskatu. Ja jūs pats esat arī parakstiesīgā persona uzņēmumā un jūsu informācija ir piesaistīta uzņēmuma reģistrā, tad uzņēmuma pievienošana ir vienkārša. Lietotāja profilā izvēlieties pievienot uzņēmumu, uznirstošajā logā ievadiet uzņēmuma reģistrācijas numuru un sasaisti izveidosies automātiski. Ja tas neizdodas, sazinieties ar VVD kolēģiem un sasaisti izveidosim mūsu pusē. Ja jūs pats neesat parakstiesīgā persona, jūs varat iekšēji uzņēmumā vienoties, ka valdes loceklis vai parakstiesīgā persona autorizējas šajā sistēmā un tad pievieno jūs. To stāstīšu sadaļā par klientu profilu. Ja neviens no šiem variantiem neizdodas, un tas attiecas arī uz visām valsts un pašvaldību iestādēm, jums ir jāatsūta pilnvara uz VVD galveno e-pastu pasts@vvd.gov.lv. Līdzīgi kā jau šobrīd sniedzot iesniegumu parasti klāt bija arī pilnvara par iesniegšanu, tad šobrīd tā pilnvara jāatsūta vēl pirms iesnieguma pildīšanas. Pilnvarā jābūt informācijai par personas vārdu, uzvārdu, personas kodu, telefonu, e-pastu. VVD kolēģi vienas līdz divu dienu laikā pievienos jūs kā fizisku personu pie attiecīgā uzņēmuma jeb operātoru. Tad atkārtot pieslēdzoties e-pakalpojumam, jūs redzēsiet, ka drīkstat sniegt iesniegumu vai pārskatu operātoru vārdā. Šeit redzams lietotāja profils, tur ir dati, kā jau tikko runājām, par vārdu, uzvārdu, personas kodu, e-pastu un telefonu numuru, kas visi ir obligāti aizpildāmie dati. Šajā sadaļā var redzēt arī uzņēmumus, kam jūs esat piesaistīts un kuru vārdā varat pildīt un iesniegt e-pakalpojumus. Šeit sadaļā uzņēmumu ir arī poga pievienot jaunu uzņēmumu. Savukārt klients ir pats operators, uzņēmums. Klienta profilā ir iespējams rediģēt uzņēmumu kontaktinformāciju. Klienta profilā var pievienot klāt arī lietotājus jeb personas, kas drīkstēs uzņēmumu vārdā pildīt e-pakalpojumus. Lai to izdarītu, nepieciešams norādīt tā lietotāja personas kodu. Tālāk parādīšu vizuāli, kā izskatās klienta profils, ja operators ir uzņēmums. Dati par nosaukumu reģistrācijas numuru nav maināmi, bet pārējo informāciju ir jāaizpilda pirmajā reizē. Ir īpaši e-pastu un telefonu numuru. Tas ir svarīgi, jo uz šo e-pastu arī sūtīsim sagatavoto licenci vai reģistrācijas apliecību. Šeit redzams arī divas sadaļas – kontaktpersonas un pievienot kontaktpersonas. Šeit sadaļā pievienot kontaktpersonas ir poga pievienot un uznirstošajā logā jānorāda personas kods un loma – iesniegt vai tikai aizpildīt. Šeit redzams vēl viens piemērs ar klienta profilu, ja operators pats ir fiziska persona. Tā var būt zobārstniecības operatoriem un arī kādiem veterināru medicīnas operatoriem. Jāatceras, ka šādiem operatoriem jābūt aizpildītam gan lietotāja profilam, gan arī šim klienta profilam, pat ja informācija par personu ir tā pati. Tālāk vēlos vērst uzmanību, ka e-pakalpojuma vietnē augšējā kreisajā stūrī ir pelēks loks ar informāciju par uzņēmumu. Noteikti jāsako līdzi, kāds uzņēmums tur redzams, jo tā vārdā jūs pildat un sniedzat e-pakalpojumus. Izkrītošajā izvēlnē būsiet redzams jūs kā fiziska persona un visi uzņēmumi, kas jums piesaistītu. Noteikti jāpārbaudi, lai nesākat pildīt iesniegumu vai pārskatu jūs kā fiziska persona, ja to nepieciešams pildīt un iesniegt operātoru vārdā.
Tālāk rādīšu tiešsaistē, kā izskatās paši radiācijas drošības centra e-pakalpojumi, kāda ir iesnieguma veida, kāda ir ikgadējo pārskatu veida un apskatīsimies dažus piemērus. Ja to būšu parādījusi, atgriezīsimies atpakaļ pie prezentācijas un izstāstīšu par tālākajiem plāniem, kas jāizdara mums un kas jāizdara jums pirms 2021. Gada, kad būs jāuzsāk e-pakalpojumu lietošanu.